ko, pulkstens kaut kādi 3 un 20 un mēs braucam sportniekiem. Paldies tev, Mārts! Lieliska diena! Paldies tev, Mārģer! Forši topīt! Gatavs Inter! Updates ir tāds! Man ir piedegusi seja! Au, Dzinter! Zini, kur mēs atrodamies? Jā! Īstenībā Baltijas ceļa noris vietā. Dzinter, tu viņš nezinu, kur mēs esam. Snows. Šķiet, tur visi ir gatavi. Pulkstens ir tā kā 3 un 3 un 20 minūtes. Es atradu bikses. Un Dzinters atradu bikses. Otā viena malta sagādāt. Un ir viss uztūnēts. Right? Sniff.
pēkšņi vajadzēja būt. Kopā noķērām. Atlaidām daudz vaļā, bet nu, kā redzējāt, divas paņēmām līdz un mēs. Mēs paliet tiekam pa trīs dienām mežā, tas bija fantastiski. Tā, ko es jums iesaku, atrodiet uzrakstiet labam draugam, un domāju, ka ej, varētu palikt mežā. Un tad jau par visu pārējo dzīvos redzēs, jā. Dzīvos redzēs. Tagad atlētika samontēt šo video klipu. Oj, kāda bija parola. Paldies! Tiekamies!